Šodien nolēmu pārbaudīt savu Ķīnā ražoto oscilogrāfu FNIRSI. Tad samaksājis par viņu kaut kur 100–120 paundi, tas pats līdzīgi varētu būt eiro. Tā, un pārbaudīšu es viņu šodien ar automašīnas OBD2 izeju. Un konkrēti, kā viņš spēja nolasīt CAN low un CAN high signālu. Tātad CAN low un CAN high signāls, tas ir signāls, ar kuriem automašīnas moduļi sazinās savā starpā un ar automašīnas datoru. Tātad viens vats mums ir masai pieslēgts. Tātad tā ir konkrēti piektais tas kontakts, jā, vai pins. Tad pie sestais ir pieslēgts pie CAN high. Un 14. apakšā tas ir CAN low. Tātad šādi lūk izskatās signāls oscilogrāfā. Un tagad es viņu apstādināšu. Lūk, šādi izskatās apstādināts signāls. Manuprāt, viss ir ļoti labi. Tā, šoreiz arī viss šodienai.